Tā dēvētā kases aparāta reforma bremzē inovācijas, jo prasa lielus ieguldījumus. Šādu kritiku līdz ar prognozi par mazumtirdzniecībā gaidāmo nelielo apgrozījumu pieaugumu izsaka Latvijas pārtikas tirgotāju asociācijā. Cik laika un resursu vēl prasīs saražoto un iepriekš certificēto kases aparātu pielāgošana, lai tie atbilst valdības noteikumiem? Arī par valsts budžeta ieņēmumiem un lielākiem nodokļu maksātājiem mēs šobrīd izvaicāsim valsts ieņēmumu dienesta ģenerāla direktora pienākumu izpildītāju Dacu Pelēko. Labrīt! Labrīt. Labrīt, bet sāksim ar kases aparātu lietu jau februāra vidū. Šķiet vidu uzsvēra, ka ne lietotājiem, ne valstī par saviem līdzekļiem nebūs jāmaksā pielāgošana, respektīvi programmatūras arī maiņa, lai novērstu neatbilstības. Tomēr šķiet, ka daudz joprojām ir neskaidrību, kad izskanēja, ka runa ir par 18 tūkstošiem aparātu un ka pusmiljons eiro būtu vajadzīgs problēmas novēršanai. Rodas jautājums, kas to darīs? Cik laika tam arī ir? Nu, es varbūt sākšu neuzreiz ar šo te zaudējumu sekšanu vai šīm te sliktajām lietām, bet mazliet pakāpjoties atpakaļ, es tomēr gribu pateikt vienu labu lietu attiecībā uz šo te kases aparātu reformu. Mēs esam konstatējuši, ka jau aptuveni 90% uzņēmumu tiem, kuriem būtu kases aparāti jānomaina, to ir izdarījuši. Tātad ir viena daļa, kuri ir uzstādījuši šos te kases aparātus, kuriem attiecīgi atbilstības institūcija tātad atsauc atzinumu, par kuriem tātad arī ir šīs te vislielākās bažas no uzņēmēja puses, ka tas varētu radīt kādas papildus izmaksas un tos aparātus drīkst lietot, nedrīkst lietot vai ko tad īsti ar viņiem darīt. Bet ir viena absolūti lielākā daļa uzņēmēja, kas ir uzstādījuši jaunajām prasībām atbilstošas kases aparātus, ar viņiem viss ir kārtībā un viņus turpina lietot. Bet par to lietot mazāko var daļu. Turpināt arī šī te mazākā daļa. Jā, tie, kuriem ir tie saucamie CHD kases aparāti, tad par kuriem ir atsaukts atbilstības institūcijas atzinums, kur ražotājs ir pilnveidojis šo te kases aparātu, iesniedzis jaunai certifikācijai, jaunu atzinumu saņemšanai. Un es vēlreiz gribu uzsvērt uzņēmējiem, ka nav bažas par to, ka viņi nedrīkstētu turpināt lietot. Ja viņi šo aparātu ir iegādājušies, viņi viņu var turpināt lietot. Nav nekas terminēts nogrieznis, kad vairs nevarēs. Nē, pagaidām nav. Par šādu terminētu nogriezni neiet runas par kādiem termiņiem. Runājot par sankcijām, valsts ieņēmumu dienas neiet pie uzņēmumiem īpašās pārbaudēs, lai pārbaudītu un konfiscētu tikai šos te kases aparātus. Tā nav tiesa, šī te informācija, kas izplatās publiskajā telpā. Ja mēs esam aizgājuši pārbaudē pie konkrētā uzņēmuma, tad šim uzņēmumam tiek pārbaudīts ne tikai kases aparāts. Mēs neesam gājuši baudīt šo te aparātu. Tad ir vai nu bijuši aploksņu algu riski, vai ir kāda cita riska informācija par uzņēmumu bijusi valsts ieņēmumu dienas rīcībā. Tāpēc mēs arī esam bijuši šajā te pārbaudē. Jā, Latvijas pārtikas tirgotāju asociācija ir ilgstoši asi kritizējis, gan sākotnēji to, ka tie kases aparāti būs jāmaina, šobrīd pārmet, ka inovācijas bremzējot prasot pārāk lielus ieguldījumus. Ja es pareizi atceros, tad Latvijas pārtikas tirgotāju asociācijā ir tikai pavisam nedaudz biedri, lieli nodokļu maksātāji, kuriem, cik man zināms, nebija nekādas problēmas ar šo te kases aparātu uzstādīšanu, jo viņi lieto kases sistēmas. Tātad uz viņiem šī te problēma par atzinumu atsaukšanu vispār neatiecās. Mēs esam ar šiem te lielajiem uzņēmumiem komunicējuši absolūti individuāli risinot viņu situācijas konkrētās, ļaujot viņiem mierīgā garā sagatavojot attiecīgus termiņu plānus šo te izmaiņu ieviešanai strādāt. Tā ir viena lieta, un otra lieta, mēs vienmēr esam komunicējuši ar uzņēmumiem attiecībā uz kādām jaunākām tehnoloģijām. Ja mēs esam saptuši, tātad mums ir attiecīgais regulējums, kas ir izstrādāts piekrītu ļoti, ļoti ilgi. Šī reforma nav gada vai divu gadu gara, viņa ir ļoti gara reforma. Ja laika gaitā kaut kas ir mainījies, mēs esam ļoti atvērti viņu priekšlikumiem skatīties, kas tad ir jāmaina, no kā ir jāatsakās, varbūt ir kādas prasības, kas jau ir novecojušas. Vēl šo tematu pabeidzot par tad atbildības jomām, kas ir ar auditoriem konkrēti, kas certificē un iespējams arī pārsertificēs vēlreiz šos aparātus, vai tur ir viss kārtībā ņemot vērā, ka šādas trūkums ir? Jā, kā mēs esam uzsvērši arī iepriekš, mēs uzskatām, ka šī ir pilna apkalpojušā dienesta atbildība, tātad kāda informācija viņš iesniedzā attiecīgajiem certificētājiem. Tātad iekārtu ražotājs. Jā, ražotājs. Un tātad certifikācijas institūcija, tās ir viņu cilvēciskās attiecības. Vai viņiem bija pilna informācija par kases aparātiem pieejama, kādēļ šī te kļūme radās, kur tad ir tas cēlons. Bet nekādā ziņā par to nav atbildīgs uzņēmējs. Bet atbildība no kāda tiks prasīta?
ir jāsakārto vispirms šis jautājums līdz galam. Tātad ir uzņēmējiem jānonāk pie kases aparātiem, kas ir atbilstoši šīm te prasībām. Paralēli mēs, protams, risināsim arī šo te jautājumu par attiecīgo atbildību. Jā, nu par citu būtisku jautājumu par budžetu. Pirmie trīs mēneši pagājuši, kā pildās valsts kasa? Pirmie trīs mēneši pagājuši, jā, ir šīs te pirmās mēneša dienas. Mēs jau apkopojām gala rezultātus, bet tie provizoriskie rādītāji, par ko es jau varu iepriecināt, ir tas, ka mēs saglabāsim šo te pieaugumu tempu, kas bija arī pirmajos divos gada mēnešos, tātad salīdzinot ar pagājušo gadu, šie te budžeta ieņēmumi gandrīz par 10% būs lielāki nekā pagājušā gada attiecīgajos trīs mēnešos. Vai šobrīd visas nodokļu pozīcijas ir izpildījušās tā kā ir plānotas šajā laikā? Viss labāk mums pildās pievienotās vērtības nodoklis, akcijas nodoklis. Kā mēs zinām, mums arī akcijas nodokļa likmes ir palielinājušās. Tad arī šeit ir liels pieaugums uz šitē rādītāja rēķina. Kā jau es teicu, mēs jau apkopojam šīs trīs mēnešu rezultātus, bet tie varētu būt arī kaut kādi 8-9%. Ļoti iepriecinoši ir, ka ārkārtīgi labi pildās valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas, jo trīs mēnešos tur ir gandrīz 12% pieaugums salīdzinot ar pagājušo gadu. Arī iedzīvotāju ienākumu nodoklis pildās pietiekami labi. Attiecībā uz plāna izpildi ir jāņem vērā, ka mēs šogad jau esam saņēmuši gandrīz 495 000 gada ienākumu deklarācijas no iedzīvotājiem. Esam atmaksājuši vairāk kā 45 miljonus jau iedzīvotājiem. Tātad tā ir nauda, kas iet pretējā virzienā no valsts budžeta, kas iet atpakaļ pie iedzīvotājiem. Bet tad tas nozīmē ko, ka plāns šobrīd izpildās vai plāns neizpildās? Pieaugums ir, to jūs apstiprināt? Pieaugums ir absolūti. Bet vai plāns un, izpildās? Plāna izpilde būs prognozējumi kaut kur 98-99%. Tas ir tūpie ideālā pie gaidītā, tā varētu teikt. Bet vai turpinājumā nav sagaidāmas kaut kādas izmaiņas, es domāju, saistībā arī ar peļņas nodokli, piemēram, kurā pēc tam nebūs šī avansa maksājuma. Plānojot Finanšu ministriju, sagatavojot plānu un plānojot šīs te ieņēmumu prognozes, to ir ņēmis vērā arī šie te uzņēmumu ienākumu nodokļu ieņēmumi, protams, ir gada pirmajos mēnešos ir lielāka un pēc tam mainoties regulējumam jau gada vidū ir tātad jau mazāk ieplānot. Nekādas bedres. Jā, jaunais gads atnāca patiešām ar nodokļu reformu un daudz jautājumu ir no iedzīvotājiem, arī no grāmatvežiem diezgan daudz jautājumu. Ļoti sarežģītas ot šī nodokļu aprēķināšanas kārtība. Vai jūs šobrīd plānojat, ko darīt, lai tie ir izglītot cilvēks par to, kā tad, lai viņš beigās nepalikt valstī, negribot parādā? Es gribu teikt, ka mēs ne tikai plānojam, mēs jau esam ļoti daudz darījuši, sākot no pagājušā gada rudens, tātad, kad tika publicēti visi šie te normatīvie regulējumi, tika pieejami likumi grāmatvežiem, uzņēmējiem, arī pašam valsts ieņēmumu dienestam. Valsts ieņēmumu dienests organizēja gan seminārus, gan gatavoja skaidrojošos materiālus, dažādas infografikas. Tas, ko mēs darām pašlaik, ir pienācis tas brīdis, kad katrs konkrētais vainu grāmatvedis vai arī cilvēks ir saskāries ar ļoti, ļoti konkrētu situāciju. Ir gada pirmajos mēnešos aprēķinātas algas, ir grāmatvedis sapratis, ko tad viņš vēl nesaprot, kāds ir viņa konkrētais jautājums. Cilvēki ir saņēmuši algas, viņiem ir jau skaidra viņa situācija, viņš grib uzzināt, kā tas viss attiecās tieši uz viņu. Un tad tagad ir tas brīdis, kad mēs sākam skaidrot plašāk ļoti konkrētus jautājumus. Tā ir kampaņa, kurā tātad mēs aicinām katru iedziļināties tieši attiecībā uz sevi šajā te situācijā, saprast, kas tad viņa dzīvē ir mainījies, kā tad nodokļu reforma konkrēto cilvēku ir skārusi un uzjautāt valsts ieņēmumu dienestam. Jā, bet jūs pieļaujat iespēju, ka gada beigās jau cilvēks sapratīs, ka tiešām viņš palicis parādā valstī un tad nāksies atmaksāt. Tādēļ mēs arī jau tagad runājam ar šiem cilvēkiem, stāstam viņiem, ko viņiem darīt, kāds būtu tas risinājums, lai ja nu arī kaut kas mainās attiecībā uz šo neapliekamo minimumu, tad līdz gada beigām neiekrātos kāda parādsuma. Vakar bija arī liels notikums valsts ieņēmumu dienests sveica lielākos nodokļu maksātājus. Ilgadēja tradīcija šī jau ir un šogad turklāt arī paša vidi jubilejas gads tāda sakritība. Kāda ir novērojamais secinājumi šīs
nu, jau ilgadējās tradīcijas ietvarā, vai ir būtisks izmaiņas mazo vidējo lielo uzņēmumu maksātāju, nodokļu maksātāju pienesumā valsts budžetam? Jā, kā jau jūs teicāt, šī ir ilgadēja tradīcija. Šī bija 21. reize, kad valsts ieņēma dienas sveic lielākos nodokļu maksātājus. Un atšķirībā no citiem gadiem, šogad mēs ļoti tādu fokusu vērsām tieši uz samaksātajiem darbspēku nodokļiem, tātad uz samaksāto iedzīvotāju ienākumu nodokli un sociālās apdrošināšanas iemaksām. Mazāk skatoties vai nu, attiecīgajās nominācijās, neņemot vērā pārējos samaksātos nodokļus. Tādēļ arī tas maksātāju uzņēmumu loks, kuri šogad saņēma nominācijas, bija mazliet savādāks nekā citus gadus. Tad nevis matemātiski lielākā masa, bet noteikts nodokļu prioritātes. Jā, noteikts nodokļu prioritātes. Neatšķīrās pats lielākais nodokļu maksātājs, kas mums tradicionāli jau iepriekšējos gados ir bijis Statoils, tagad Circle K. Tad arī šogad viņš saņēma šo te lielākā nodokļu maksātāja balvu. Šajā nominācijā mēs ņēmām vērā tātad visu samaksāto nodokļu summu. Bet bez matemātiskās summas mēs ņēmām arī visus citus kritērijus, tātad kāda ir godprātīga attieksme pret valsti, kāda ir nodokļu deklarācija, iesniegšanas kvalitāte un disciplīna. Ēna ekonomika joprojām viena no valsts prioritātēm. Kam īpaši šogad pievērsīsies valsts ieņēmuma dienests? Iepriekš bijuši autoservisi īpaši pārbaudīti, restorāni un sabiedriskās ēdināšanas dažādas iestādes. No to puses arī diezgan lielas skaļas pretenzijas kādā brīdī izskanēja, bet nu, šobrīd šķiet ir gatavi sadarboties vismaz viena no asociācijām. Kam šogad pievērsīsieties? Jā, kā mēs jau kopš gada sākuma esam teikuši, gan restorāni, gan autotirgotāji arī šogad būs mūsu uzmanības lokā. Ļoti priecē tas, ka mēs esam veiksmīgu sadarbības modeli atraduši gan ar restorānu pārstāvjiem, restorānu asociāciju, gan arī turpinām sadarbību ar autotirgotāju asociāciju, jo šīs uzņēmēju organizācijas ir gatavas nākt stāstīt valsts ieņēmuma dienestam par savām nozares dažādām īpatnībām, par to, kā nozare strādā. Norādīt uz kādām tām šaurākajām vietām, lai valsts ieņēmuma dienests varētu mērķtiecīgāk atrast tos uzņēmējus, kas šajā nozarē strādā negodīgi. Mēs esam iesaistījušies arī kopējā darba grupā ar restorānu pārstāvjiem, tā kā tās pagājušā gadā uzvirmojušās emocijas un dostarpības ir nu, atrisinājušās. Tā sadarbība ir apusē, nevis tā, sadarbība ka jūs sadarbojaties, bet ar jums nesadarbojas. Sadarbība ir apusē, jo tā tikai mēs varam atrast kaut kādu labāku rezultātu. Kāda nozara īpaši arī vēl papildus šogad skatīsies? Papildus, protams, mēs arī būvniecību vērtēsim. Un vēl viens jautājums, izsludināts konkurss uz valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktora amatu, vai pat apsverat iespēju pretendēt? Es vēl neesmu paspējusi iepazīties ar konkursu nosacījumiem, diemžēl. Bet vai pieļaujat, ka jūs varētu pretendēt šo? Man vispirms ir jāredz šie te nosacījumi, vai es vispār atbilstu tiem kritērijiem. Un savukārt par konkursu runājot par apvienotās muitas policijas pārvaldes priekšnieku vietu, tur jau kad labu laiku konkurss tiek gatavots, es saprotu, bija pāris mēneši tam laika doti, 2-3 kā ir ar šī konkursa virzību? Ar šī konkursa virzību pagaidām ir apturēta šīta virzība, jo mums ir tātad vispirms jāsagaida ģenerāldirektors jaunais, un tad arī mēs skatīsimies par tālākajām pozīcijām.